Izmisīgos centienos sabalansēt pašvaldības budžetu Talsu novada doma nolēmusi no aprīļa vidus līdz gada beigām ieviest saīsinātu darba nedēļu lielai daļai pašvaldības darbinieku. Tāpat plānots arī samazināt pašvaldībā nodarbināto skaitu par aptuveni 25%. Mikroklimats nav priecīgs. Ir arī tādi, kas ir ļoti neapmierināti. Tad nāk arī negācijas man un darbiniekiem mums. Pamest darbu nolēmuši vismaz 43 Talsu pašvaldības darbinieki. Viņu vidū arī Talsu kultūras centra direktora Dace Obadovska, kura pašlaik gan slimo, bet telefona sarunā paskaidroja, pie saīsinātā darba laika nebūs iespējams īstenot šogad iecerētos kultūras pasākumus. Reizē ar viņu darbu pamest gatavojas vēl vairāki vietējās kultūras dzīves cilvēki, toskait Talsu kinoteātra vadītāji un vēl vairāki kultūras centra darbinieki. Situācija īpaši kritiska, jo šogad Talsos paredzēta vismaz 3 vērienīgi pasākumi. Pilsētas svētki, Red Bull paštaisīto braucamrīku sacīkstes, kā arī viens no WRC pasaules rallija čempionāta posmiem. Izpilddirektors mierina, pašvaldībai izdevies vienoties ar kultūras centra atslēgas cilvēkiem, lai tie turpinātu darbu vismaz līdz šo pasākumu veiksmīgai norisei. Mums bija tāds diezgan saspringts situācija, bet pilsētas pārvaldnieks un tad mēs konsultējoties kopā, nonācam pie šāda rezultāta, uzrunājam darbinieks un principā, nu, es domāju, ka dotu mirkli situāciju atrisināt. Viss notiksies. Savukārt Talsu muzejs samierinājies ar 4 darba dienu nedēļu. Tas gan bija iespējams tikai atsakoties no vairākiem iecerētajiem pasākumiem. Tas vairāk ir saistībā ar dabas nodaļu, ar dabas izstādēm, kas bija plānotas. Tā sadaļa būs šogad cietīs vairāk. Mēs tādus robežus šobrīd balansējam, kad tāds izdzīvošanas režīms šobrīd. Ielās satiktie talsinieki neslēpja dusmas, ka budžeta caurums tika lāpīts uz parasto darbinieku rēķina un bažas, vai tiešām pašvaldības pakalpojumi būs pieejami un iecerētie pasākumi varēs notikt kā plānots. Protams, kad ir satraukums. Protams. Bet kaut ko citu nevar izdomāt? Bišķiņi paši tie kungtas naudiņas samazināt sev. Nevis atstāja pa 10%, pārējiem 20%. Es domāju, tas nav taisnīgi. Es domāju, ka tas nav godīgi. Godīgi bija atbildēt tas cilvēks, kurš arī to izdarīja, kurš to naudiņu iztērēja. Tas lai arī atbild, bet viņš jau droši vien viens arī neiztērēja, ka tur arī ir vairāki kadri, kas to izdarīja. Tā nevis sot tos cilvēks, kurš strādā godprātīgi tur. Par taupības pasākumiem šodien ārkārtas sēdē spriež arī Balvu novada dome, kas arī jau pieņēmus lēmumu no maija vidus noteikt 4 dienu darba nedēļu pašvaldības amatpersonām un iestāžu darbiniekiem. Ģirds Zvirbulis, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.